Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlija 4. Nodaļā, kas ir viens no šai dienai paredzētiem pārdomu tekstiem. Pa to starpu mācekļi lūdza Jēzu sacīdami, rabī ēd. Bet viņš tiem teica, man ir ēdiens, ko ēst, kuru jūs nezināt. Tad mācekļi cits citam sacīja, nebūs taču kāds viņam atnes sēst. Bet Jēzus tiem sacīja, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas man ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Vai jūs nesakāt, vēl 4 mēneši un nāk pļaujamais laiks? Redziet, es jums saku, paceliet savas acis un skatiet drūvas, kas jau baltas pļaujai. Jau pļāvējs saņem algu un vāc augļus mūžīgai dzīvībai, lai kopā priecātos abi, sējējs un pļāvējs. Jo te patiesis ir teiciens, ka cits ir, kas sēj, un cits ir, kas pļauj. Es jūs sūtīju pļaut, kur jūs neesat pūlējušies. Citi ir strādājuši, bet jūs esat nienākuši viņu darbā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs lūdzam, lai Tavs gars, ko Tu mums esi devis, mums palīdz sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlēsi sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Liekas, ka cilvēkiem šai dzīvē reizēm ir grūti atšķirt mīlestību no kontroles. Tas ir sakāms ne tikai par cilvēku savstarpējām attiecībām, kurās šie vārdi es tevi mīlu, reizēm kļūst par teikumu, ar kuru aizsegt savas privātīpašnieciskās tendences, jo ja es tevi mīlu, tad tevi jābūt tādam, kādu es gribu tevi redzēt. Bet, kā mēs to varam nomanīt šajā nelielajā stāstā no Jāņa evaņģēlija, sajūta, ka tas, ko es mīlu, man pieder, ir raksturīga arī Jēzus mācekļiem attiecībā uz savu rabī vai skolotāju, pašu Jēzu. Proti, stāsta konteksts ir tas, ka pārnākuši no tuvējās pilsētas, mācekļi ar pārsteigumu konstatē, ka Jēzus ir palicis viens pats, un sarunājas ar kādu samariešu sievieti, kas atnākusi pie akas smelt ūdeni. Pirmā brīdī gan neviens neuzdrošinās Jēzum kaut ko jautāt vai aizrādīt, ka situācija tomēr ir divdomīga, bet tad, kad Jēzus noraida mācekļu aicinājumu rabī, nu, ēd, un saka, man ir ēdiens, ko jūs nepazīstat, tanī brīdī viņu satraukums kļūst jau nopietnus. Un mēs lasam, tad mācekļi cits citam sacīja, nebūs taču kāds viņam atnesis ēst. Nezinu kā jums, bet man tas izklausās tā, it kā te būtu noticis kaut kas ļoti aizdomīgs un varbūt pat bīstams. Nu nebūs taču kāds cits Jēzu pabarojis, kamēr mēs bijām prom. Jēzus taču ir mūsu skolotājs. Mēs viņu mīlam, mēs par viņu rūpējamies, un viņš mīl mūs. Man nebūs taču kāds cits te tagad nācis un jaucies pa vidu. Tas ir ļoti nepatīkami un nesaprotami. Tas liek mums aizdomāties, ka bieži vien cilvēku sekošana Kristum kļūst par centieniem valdīt pār Kristus vēsti un pat arī pār Kristus darbiem. Kāds svešinieks ārpus mūsējo loka, kas varētu būt nodibinājis cieša saites ar Jēzu, pat mīlesta kopību, nu, tas apdraud mūsu dziļi paslēpto sapni, ka mēs, un vienīgi mēs, esam izredzēti Jēzu pazīt, Jēzu skaidrot, Jēzu sludināt, Jēzu sargāt no maldiem un pārpratumiem. Mēs
esam tie, kas viņu barojam, mēs uzturam viņa spēku, un tāpēc mums pienākas zināma kontrole par to, ar ko Jēzus sarunājas un ar ko viņš sēž pie viena galda un nē, un kas drīkst vai nedrīkst pie viņa nākt. Citiem vārdiem cilvēkiem ātri aizmirstas, ka viņi ir mācekļi. Un tik ļoti gribas kļūt par skolotājiem un pat kungiem. Jā, mēs, protams, turpinam saukt Jēzu par savu kungu un mācītāju. Bet faktiski uzvedamies tā, it kā mēs pilnībā zinātu, kur viņš var vai nevar atrasties, ko viņš var vai nevar darīt, ar kādiem cilvēkiem viņš var vai nevar būt tuvs. Jo tas viss saistās ar šo mūsu pašu drošības un vērtīgumu sajūtu, vai drīzāk tās trūkumu šai pasaulē. Mēs varam pārbaudīt pašu sevi, kā mums liekas. Vai varētu tā būt, ka Jēzus darbojas arī citās konfesijās, ne tikai mūsējā? Ja varbūt ir tā, ka tikai mēs viņu pareizi saprotam, un patiesībā tikai pie mums tā pa īstam viņu var atrast. Un tikai mēs zinām, kā to mīlestību svinēt, tā ka Jēzum tas patīk. Nu labi, bet kā ar citām reliģijām? Vai varētu tā būt, ka mums nezinot un mums neatskaitoties, Jēzus ir saticies arī ar cilvēkiem, kas pieder pie citām ticībām un pat kultūrām? Es to uzdodu jautājumu formā, bet patiesībā šis stāsts par samariešu sievieti dod mums ļoti skaidru atbildi, jo tā ir citas kultūras un citas ticības pārstāvi, ar kuru Jēzus sarunājas. Bet vai tad mēs šo zīmi redzam? Mums jau gribas domāt, ka Dievs ir atklājies tikai tā, kā mēs to saprotam. Un Jēzus ēd tikai pie mūsu galda. Un vēl vairāk, vai varētu tā būt, ka Jēzus ir kaut kādā nozīmē pazīstams arī ar tiem, kas netic nevienam Dievam vai kaut kam pārdabiskam? Nu, nebūs taču kāds ateists Jēzum tuvāks nekā mēs dedzīgie mācekļi. Nu, tas taču nav iespējams, vai ne? Bet atkal, Jāņa evaņģēlijs skaidri apliecina, ka kaut arī mēs gribētu domāt, ka Jēzus pieder tikai mums, tā nav taisnība. Un tas ir labi, jo tas nozīmē, ka Dievs Kristu sniedz roku visai cilvēcei un visai radībai. Un mums būtu ik pa brīdim jāpadomā, vai mēs kā baznīca, draudze vai atsevišķi cilvēki nemēģinam mazliet Jēzu privatizēt. Jo jā, mēs viņu mīlam. Jā, mēs zinām, viņš mīl mūs, bet tas nenozīmē, ka viņš ir mūsu īpašums. Jēzus atbildi uz mācekļu bažām droši vien viņus nomierināja. Izrādās Jēzus ar to ēdienu nebija domājis neko konkrēti. Tas bija tā vairāk pārnestā nozīmē, jāsaprot. Tas ir tāds liels atvieglojums, vai ne? Vēl tas atraucāmies. Nav tā, ka kāds ir atnesis. Nē, nē. Viņš nav ēdis no sveša trauciņa, viņš ir mūsējais. Bet vai mācekļi pa īstam dzirdēja, ko Jēzus viņiem saka un māca, tas, protams, paliek atvērts jautājums. Jo aizņemtība ar sevi ir tāda diezgan grūti dziedināma lieta. Ausis dzird tikai to, kas mūsu intereses apdraud. To mēs pamanam. Bet mūsu ausis ignorē visu, kas neatiecas uz mūsu tēmu. Galvenais, lai nerodas šaubas, ka Jēzus ir mūsu līgavainis, pārējais jau nav tik būtiski. Viņš runā visādas gudras lietas, bet kas tad to var saprast? Bet Jēzus īstenībā stāsta kaut ko ļoti svarīgu. Viņš saka, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas mani ir sūtījis, un piepildīt viņa darbu. Es domāju, šo vienu teikumu būtu vērts padarīt par ilgstošu pārdomu tēmu. Mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas mani sūtīs, un piepildīt viņa darbu. Tajā ir atslēga uz brīvību un līdzsvaru, jebkurās attiecībās.
gan starp cilvēkiem un Dievu, gan arī cilvēku starpā. Jo tas, ko Jēzus pasaka, ir, viņš saka, mani uztur nevis apkārtējo atzinība un uzmanība un tas, ko viņi man var iedot, bet mans patiesais ēdiens ir Dieva klātbūtnes sajūta. Ēdiens, tātad tas, kas dod spēku, man ir apziņa, ka es daru tā darbus, kas man ir sūtījis, un esmu nācis tos piepildīt vai novest līdz pilnībai. Jēzus šeit iemāca saskatīt mūsu dzīves vērtību Dieva kontekstā. Un šis konteksts vienlaikus piešķir vērtību visam, ko mēs daram, bet vienlaikus arī ļauj mums tā veselīgi, ja tādrīkst sacīt, relativizēt savu nozīmīgumu. Mans ēdiens ir piepildīt vai tātad pabeigt vai vest pretī pilnībai Dieva darbu, bet tas nav mans darbs. Tas nepieder man. Un tādēļ būtu jābūt tik viena cilvēka noskaņai, bet it īpaši tas ir svarīgi pie tiem, kas sevi dēvē par Kristus mācekļiem. Kā es varu neprivatizēt evaņģēliju? Kā nepadarīt jaunās derības vēsti par līdzekli, ar kuru kontrolēt cilvēkus vai vismaz censties to darīt? Un, ja es saku, ir tikai viens ceļš. Ja tu mācīsies ik dienas apzināties, ka tu pļauji tur, kur tu patiesībā neesi sējis, ka tu baudi augļus, kas nav tikai tava darba rezultāts, apzinies, ka tu esi daļa no Dieva darbiem, un tev nepiedara ne šī darba iesākums, ne gals. Dievs pats ir alfa un omega, pirmais un pēdējais, bet tu, cilvēki, esi daļa no šīs lielās plūsmas. Un tāpēc nekad neliec Dievam robežas, necenties Dievu vietā noteikt, ko viņš var vai nevar darīt, ar ko viņš var vai kā var vai nevar sarunāties, kam un kā viņš var vai nevar atklāties. Jo tas, ka tu sēdi pie viena galda ar Jēzu, ir tava privilēģija, bet tas nenozīmē, ka Jēzus pieder vienīgi tev. Tas nozīmē, ka tu piederi Kristum. Drīzāk jā. Dievs tevi ir noteiktā veidā atradis, un tieši par šo ceļu tev ir iespēja liecināt šajā pasaulē, jo tev nav cita ceļa kā vienīgi tas, pa kuru Dievs ir pie tevis atnācis. Tu nevar liecināt ne par vienu citu ceļu, tas ir taisnība. Bet atstāj vienmēr atvērtu jautājumu, pa kādiem ceļiem Dievs vai Kristus ir nācis vai nāk pie citiem. Un vienmēr atceries, ka Dieva darbs pārsniedz mūsu priekšstatus un mūsu izpratnes robežas. Tas nenozīmē, ka mums ir jāmetas otrā galējībā un jānoniecina tas, kas mums ir dots, gluži pretēji. Tas līdzsvars, par kuru Jēzus runā, rodas no tā, ka mēs konsekventi un līdz galam ejam to ceļu, ko Dievs mums ir devis. Māceklim ir jāturpina mācīties. Kā jebkurā mācību procesā arī ticības jautājumos ir vērojams tādas vairākas tipiskas stadijas. Sākumā es neko nezinu, un es arī nemaz nezinu, ka es nezinu. Tad kaut kas mani uzrunā. Un man sāk likties, ka ir vērts meklēt, jautāt. Es sāku ticēt un saprast. Un tad pienāk tas otrs grāvis – ka vienā brīdī man sāk likties tā, tagad es gan visu zinu. Es visu saprotu. Ko tas mācītājs, kas tur sarakstīs to dīvaino grāmatu, ko viņš vispār saprot no kristietības? Es pirms veseliem diviem gadiem esmu nokristīts, un es taču Bībeli varu lasīt, un es viņu saprotu. Man viss ir skaidrs, un es redzu, kā šis mācītājs visus ved maldos ar savām grāmatām, jo patiesība taču ir tik acīm redzama, un Dievs to ir atklājis evaņģēlijos, un es zinu, kas ir patiesība, un es zinu, ka Jēzus nevar būt saistīts ne ar ko citu, kā tikai to, kas man ir pazīstams. Cilvēkā rodas sajūta un pārliecība, ka viss taču ir vienkārši, viss ir zināms. Es esmu gudrāks par visiem. Jēzus ēd man no rokas, un vienīgi es ēdu no viņa rokas.
Bet redziet, šī viltus skaidrība rodas tieši tāpēc, ka tiek ļoti daudz, kas vēl nav zināms un vēl nav saprasts. Vēl ar vienu ir tik ļoti daudz tā, par ko es nemaz nezinu, ka es to nezinu. Ja cilvēks iegrimst kādā zināmā pašapmierinātībā, tad viņš savā garīgajā ceļā apstājas. Bet ja viņš turpina jautāt, ja viņš turpina būt vērīgs, tad ar laiku viņam parādās plaisas tai paštaisītajā atbilžu schēmā un skaidrībā parādās jauni jautājumi. Izrādās, es patiešām vēl ar vienu līdz galam nesaprotu. Izrādās, es vēl ar vienu redzu pasauli sašaurināti. Rodas jauna veida neziņas sajūta. Šoreiz nevis no tādas pilnīgas nesaprašanas, bet kā reizi no tā, ka es sāku kaut ko saprast. Man beidzot parādas sajūta, kas ir tas, ko es nezinu. Kas ir tas, ko es vēl nesaprotu. Rodas apjausma, kāds ir tas patiesais mērogs un plašums Dieva darbiem šajā pasaulē. Un varbūt tikai tad sākas māceklības ceļš vienā jaunā pakāpē. Te parādās interese nevis visu pēc iespējas ātrāk tagad sakārtot un ievietot kādā iepriekš sagatavotā kastītē, bet parādās interese gluži otrādi. Visu to, kas it kā jau ir zināms, vēlreiz rūpīgi pavērot un pārdomāt, lai ieraudzītu nianses un to, ko es līdz šim nepamanīju. Draugi, es gribu sacīt, ka tas ir ārkārtīgi labi, ka Jēzus ir lielāks par mūsu priekšstatiem par viņu. Tas ir ārkārtīgi labi, ja mēs reizēm pieķeram, piedodiet par šo vārdu, pieķeram Jēzu, runājam ar kādu vai caur kādu, par kuru mēs nebūtu to gaidījuši, kas mums nav uzreiz saprotams un pieņemams. Ja tā nebūtu, tad jau mums kādā brīdī dzīvo reālo Jēzu vairs nemaz nevajadzētu. Mēs zinām visu. Mēs tagad Jēzu dalam, kam un kā gribam. Un tāpēc tas mums ir par svētību, ka reizēm mēs tiekam konfrontēti ar savu pieņēmumu robežām. Kristus ir dzīvs. Neviens no mums nevar viņam noteikt robežas. Mēs esam un paliekam viņa mācekļi visu mūžu garumā. Tieši mācekļi, nevis kungi vai skolotāji. Un mūsu laikā, kurā mēs dzīvojam, tas ir īpaši svarīgi. Jo, redziet, šodienas pasaulē vislabāk Jēzu var pasludināt, kā reizi viņa mācekļi, nevis viņa vārdu valkājoši skolotāji un gudrinieki. Jo tas, kas cilvēkus uzrunā, un padomājiet arī paši par sevi, kas cilvēkus uzrunā ir tas, ka viņi redz kādā patiesu vēlēšanos iet garīgo ceļu. Tas nozīmē, viņi redz kādu cilvēku, kurš meklē, kurš grib saprast, kurš grib augt, kurš ir kaut ko sapratis, bet kaut ko vēl arvien nesaprot, bet mēģina, viņš tiecās, viņš jautā, viņam ir interese noskaidrot. Un ar tādu cilvēku ir interesanti būt kopā, jo man ir līdzīgi jautājumi, arī es meklēju, un es gribu noskaidrot, kā tas otrs to dara, un ko viņš varbūt ir sapratis, vai varbūt vēl nav. Un tas liekas simpātiski. Ir viens cilvēks, kurš saka, es mācos. Ar tādu ir interesanti kopā meklēt atbildes. Un gūt pārveidojošu pieredzi. Savukārt, visnotaļ atbaidošs ir pretējs tēls, kur ir kāds, par kuru tu diezgan skaidri redzi, nu, tā izpratne diezgan vāja, bet cilvēks domā, ka viņš jau visu zina un visu saprot. Tēlo no sevis pilnību sasniegušu pareizo atbilžu vācelīti, kur ir gatavi risinājumi visām problēmām. Tur nav vairs nekas jāmeklē, tur viss ir atrasts, Patiesība pieder mums, mēs esam īpašnieki. Ja tu gribi, mēs varam tev iedot mazliet no tā. Bieži vien no tādiem cilvēkiem gribas mukt, vai ne? Un lai cik pareizas lietas viņi sacītu, tas, kā mēs teikt, neuzrunā.
Tāpēc Jēzumam atkal taisnība. Samanīs šī jautājuma tiešumu, rabī, ēd! Jēzus saprot, šeit notiek kaut kas nelabs. Un viņš saka, ja jūs gribat patiešām ņemt dalību pie Dieva darbiem, tad neesiet patiesības kungi, bet kalpi. Mācīsimies nebūt bažīgi par to, vai tikai Jēzus nerunā vai neēd kopā ar citiem. Bet koncentrēsimies uz to faktu, ka visu savas dzīves garumā mēs esam ceļā. Tad mums nevajadzēs baidīties, bet varbūt gluži otrādi. Mēs varēsim sacīt Jēzum, rabī, cik tas ir labi, ka tu esi paēdis. Saki, ar ko tad tu biji kopā, kamēr mēs bijām pilsētā, tirgū. Ļauj arī mums iepazīt to, kas tevi ir mīļš, to, kas tevi ir mīlējis un tevi paēdinājis, lai kas tas būtu. Iemāci man to sirds plašumu, kas ir tev. Māci man būt atvērtam un vienlaikus nepazaudēt tevi, tā kā tu pats to dari. Atvērtība jaunām pieredzēm un atziņām ir tā, kas cilvēka dzīvi padara bagātu. Un Kristus nemitīgi izaicina mūsu prātu un sirds robežas, paplašinot tās, līdz mēs patiešām kļūstam par sava debesu tēva bērniem, jo viņš savā sirdī un prātā patur visu, ko ar tādu mīlestību ir radījis, un viņš sarunājas ar visiem saviem bērniem. Un mēs tāpēc esam Kristus mācekļi, ka mēs gribam iemācīties tieši šo lietu. Mēs gribam piedzīvot, kā Dievs paplašina mūsu sirds robežas. Un mēs kļūstam mazliet dzirdīgāki un vērīgāki. Mūsu dzīve kļūst bagāta.